Šajā raidījumā redzēsiet Madagaskaras salu Nozibē, dosimies uz Mozambiku un piedzīvosim pirātu uzbrukumu uz jahtas Milde. Jahta Milde devās uz nākamo pieturvietu Madagaskaras salu Nozibē. Līdz tai bija jānoburā tikai 158 jūras jūdzes. Ceļš līdz nākamajai pieturvietai bija bīstams. Burātāji jau iepriekš bija mums stāstījuši par gigantiskiem viļņiem, kas veidojas Madagaskaras tūmā. Tam par pamatu ir lielā straumu vējš, kurš izveido apstākļus, kas kļūst nāvējoši burātājiem. Gigantiskie viļņi sadragāja jahtas kā sērkociņu kārbes, bet mums noveicās. Ieradāmies Nozibē un pirmām kārtām devāmies nirt uz vietām, kas bija norādītas Atlantos. Mēs novērojām strauju ūdens transporta kustību. Sala bija intensīvi apmeklēta, un uz katra soļa varēja sastapt franču tūristus. Pavisam pretēja aina, nekā mēs bijām novērojuši iepriekšējā pieturvietā. Bet nav arī nekāds brīnums. Šī ir kultūra vēsturiska sala ar spēcīgu franču ietekmi. Uz šīs salas bija pat savs kazino un ruma rūpnīca, kas par nelaimi mūsu apmeklējuma laikā bija slēgta. Tu kafiju baiga. Visi pilns, nu. Daivings, jeb zemūdens niršana, ir viena no tradicionālām turistu izpriecām. Un vietās, kur var redzēt kuģu vrakus vai arī atrast pirātu noslīcinātus dārgumus, ir pilns ar dēkaiņiem. Tomēr mūs gaidīja vilšanās. Ūdens, kā izteicās mūsu pieredzējošākais nirējs viesturs, bija kā kafija. Tas nozīmē, ka redzamības nav un pirātu dārgumus mums šoreiz atrast neizdosies. Bet īpaši neuztraucāmies, jo pati sala atgādināja vienu lielu dārgumu – vecu un pamestu dārgumu. Laikā no 1680. līdz 1725. gadam Madagaskara kļuva par pirātu cietoksni. Tādas pirātu slavenības kā Viljams Kits, Henrijs Everijs, Džons Bovens un Tomas Tevs par savas darbības bāzēm izveidoja Antogilas līci un Nosī-Boraha, Svētās Marijas salu, kas ir neliela sala 12 jūdzes no Madagaskaras ziemeļrietumu krasta. Pirāti aplaupīja Indijas okeāna, Sarkanās jūras un Persijas līča tirgotāju kuģus. Pirāti laupīja kuģus, kas devās uz Eiropu pēc zīda, apģērba, garšvielām un dārglietām. Kuģi, kas pārtvērti ceļojot pretējā virzienā uz Indiju, palikuši bez naudas, zelta un sudraba. Pirāti aplaupīja indiešu tirgotāju kuģus, kas tirgojās starp Indijas okeāna ostām, tāpat kā kuģus, ko sūtījušas Austrumindijas kompānijas Francijā, Anglijā un Nīderlandē. Madagaskara ik pa laikam cieš no ciklona ietekmes. 1994. gada februārī Madagaskaru pārsteidza ciklons Geralda, nežēlīgākais ciklons, kas izcēlies salas krastā kopš 1927. gada. Ciklons nogalināja 70 cilvēkus un iznīcināja pietiekami daudz īpašumu, lai bez mājām paliktu 500 000 cilvēku.
Ciklons radīja ievērojams zaudējumus valsts infrastruktūrai, visvairāk piekrastes ceļiem, dzelzceļam, telekomunikācijai, kā arī lauksaimniecībai. Iedzīvotāju daudzums Madagaskarā ir aptuveni 18 miljoni. Vidējais blīvums ir 30 cilvēku uz 1 kvadrātkilometru. Tikai 31% no iedzīvotājiem ir pilsētnieki. Visvairāk cilvēku dzīvo Madagaskaras galvaspilsētā Antananarivo. Lielākā daļa iedzīvotāju ir kristieši, un tikai 2% iedzīvotāju ir musulmaņi. Vidējais dzīves ilgums vīriešiem ir apmēram 52 gadi, sievietēm 57, un vidēji katrai Madagaskaras sievietei dzimst 5 bērni. Madagaskaras iedzīvotāji ir galvenokārt austronēziešu un austrumafrikāņu sajaukums. Malajiešu iezīmes dominē centrālo augstieņu iedzīvotājiem, Mērines un Betsileo iedzīvotājiem. Pārējās cilšu grupas ir piekrastes iedzīvotāji, kuri galvenokārt cēlušies no austrumafrikāņiem, kā arī malajiešu, arābu, eiropiešu un indiāņu sajaukumi. Ludmala robežojās ar vienkāršu necilu viesnīcu, kur ir izveidota franču turistu paradīze. Lētas cenas un skaistās afrikāņu sievietes vilina eiropiešu, kas te neizjūt nekādu diskomfortu. Visapkārt runā franču valodā un nav nekādas kontinentālās kārtības. Visas uzturēšanās laikā neredzēja nevienu policistu. Administratīvo ēku tūmā klejoja vīri ar Kalašņikova automātiem, bet tie izskatījās samērā miermīlīgi. Transports uz salas ir visai vienveidīgs. Renault mazas mašīnas, kuras vietēji uzskata par taksometriem, bet manā uzskatā tās pildīja autobusu funkcijas, jo šoferis ļāva mašīnā iekāpt neierobežotam cilvēku daudzumam. Pie tām logi mašīnās ir retums. Saprasties ar šoferiem ir viegli, jo turisti brauc tikai pa vienu ceļu, un maršruts arī zināms – uz pilsētu vai uz pludmali. Citur turistiem nav vēlams doties. Lielākā daļa cilvēku piekopja tradicionālās reliģijas, kas uzsver saistību starp dzīvi un nāvi. Interesanti ir garīgā sazināšanās ar senčiem, ko praktizē Merinā un Betsileo. Šajā rituālā, kas tiek saukts par griešanās cauri nāvei, radinieka atliekas tiek izņemtas no ģimenes kapa, pārtītas jaunā zīda līķautā un atgrieztas atpakaļ kapā. Šo procedūru pavada svinīgas ceremonijas par godu mirušajiem. Šādā ceremonijā iedzīvotāji dzer, ēd un burtiski dejo ar mirušo. Pēc 1 vai 2 dienu svinēšanas viņi apbārsta ķermeni ar dāvanām un pārapglabām. Madagaskaras sala tiek aprakstīta kā nomaļus pasaule, dēļ tās augu un dzīvnieku sugu unikalitātes un retuma. Domājams, ka salas augu un dzīvnieku valsti ietekmēs tas, ka sala sākotnēji bijusi daļa no Gondvana landes, kā arī tās miljoniem gadu ilgusī totālā izolācija, kas sekoja pēc atdalīšanās no cietzemes. Tādējādi vairāki augi ir atrodami gan Madagaskarā, gan Dienvidamerikas kontinentā, bet nevis Āfrikā. Daudzi Āfrikai raksturīgie dzīvnieki, piemēram, ziloņi, degunradži, žirafas, zebras un antilopes, kā arī lauvas un leopardi, Madagaskarā neeksistē. Toties salā dzīvo daudz dažādu indīgu čūsku, kuru sākotnējā mājvieta ir bijusi Āfrikas kontinents. Lai gan pieņemts, ka lielākā daļa dzīvības formu, kas atrodamas salā, ieviesušās no Āfrikas, daudzu miljonu gadu pilnīga izolācija ļāvusi senām sugām, kas jebkad citur jau izmirušas, izdzīvot, kā arī attīstīties jaunām šķirnēm. Līdz ar to daudzas augu, kukaiņu, rāpuļu un zivju sugas atrodamas tikai Madagaskarā. Turklāt visas vietējās zīdītāju sugas šajā salā ir neatkārtojams. Madagaskara reiz gandrīz pilnībā visa bija noklāta mežiem, bet koku dedzināšana, lai atbrīvotu zemi rīsu audzēšanai,
atkailinājusi lielāko daļu zemes, ir tīpaši centrālajās augstienēs. Madagaskarai ir bagātīga un īpatnēja augu un dzīvnieku valsts. Šeit var atrast 5% no visām pasaules augu un dzīvnieku sugām, no kuriem 80% ir endēmi. Ievērojamākais no dzīvniekiem ir lemurs, gaļēdājs fossa, 3 endēmiskas putnu saimes un 6 endēmiskas baobabu šķirnes. Madagaskaras nacionālais koks ir baobabs. Par baobabu, jeb pērtiķu maizes koku, sauc 8 koku šķirnes, kuru dzimtā zeme ir Madagaskara. Baobabs reizēm tiek saukts arī par atžgārno koku, jo kādā arābu leģendā teikts, ka velns izrāva koku un iestādīja to atžgārni. Šie koki augstumā sasniedz no 5 līdz 25 metriem. Daži izņēmumi ir pat 30 metrus augsti, bet platumā tie sasniedz 7 metrus, dažkārt pat 11. Baobabi ir ievērojami ar to, ka to pietūkušajā stumbrā uzkrājas ūdens. Tie var uzkrāt līdz pat 120 litriem ūdens, lai izturētu sausos apstākļus, kas raksturīgi katrā reģionā. Daži baobabi esot pat 1000 gadu veci. Tā kā kokam neveidojas ikgadēji augšanas riņķi, to nav iespējams apstiprināt. Daži botāniķi šaubās par šādu ekstrēmu baobabu vecumu. Jahta Milda bija noankurojusies pie Madagaskaras salas Nozibē. Pēc īsa mirkļa redzēsiet, kā mēs piestājam Mozambikas ostā Porto de Nakala un piedzīvojam pirātu uzbrukumu. Gatavojāmies doties prom uz mūsu nākamo pieturvietu – Mozambikas ostu Porto de Nakala. 10. vai 11. gadsimta sākumā arābu un Zanzibāri vergu tirgoņi strādāja Āfrikas austrumkrasta lejas daļā, savos tā saucamajos thovos un izveidoja apdzīvotas vietas Madagaskaras rietumu krastā. Pēdējais arābu imigrantu vilnis ieceļoja no Austrumāfrikas kolonijām. Arābi apdzīvoja salas ziemeļrietumus un iepazīstināja Madagaskaru ar islāma reliģiju. Arābu imigranti, kaut arī pēc skaita pavisam nedaudz, salīdzinot ar indonēziešiem un bantiem, atstāja paliekošu iespaidu. Malagasiešu gada laiku, mēnešu un dienu nosaukumi, kā arī naudas vienību nosaukumi cēlušies no arābu valodas. Arābu imigranti ieviesa ģimenei patriarchālu sistēmu un to ģins valdīja pār Madagaskaru. Pirms tam malagasiešu ģimenēs valdīja polinēziešu stila matriarchāts, kas piešķir privilēģijas tiesības un tiesības uz īpašumu vienlīdzīgi kā vīriešiem, tā sievietēm. Līdz ar 15. gadsimtu eiropieši pārņēma kontroli par garšvielu tirgošanu no musulmaņiem. To viņi panāca šķērsojot tuvos austrumus un sūtot savus kravas kuģus apkārt labās cerības ragam uz Indiju. Portugāliešu jūrnieks Diego Dias kļuva par pirmo eiropieti, kurš spēris savu kāju uz Madagaskarus, kad viņa kuģis, kas devās uz Indiju, novirzījās no kursa 1500. gadā. Turpmākajos 200 gados Angļi un Franči neveiksmīgi centās izveidot kolonijas uz salas. Angļu un Franču imperiālisti cīnījās par ietekmi un kontroli Madagaskarā no 17. līdz 20. gadsimtam. Drudzis un dizentērija, naidīgas malagasiešu ciltis un grūtais, sausais Madagaskaras dienvidu klimats drīz vien deva galu Angļu kolonijai netālu no Tolierijas 1646. gadā. Gatavojāmies doties prom uz mūsu nākamo pieturvietu – Mozambikas ostu Porto de Nakala. Mums bija jāveic mazāk nekā 500 jūras jūdžu un jārēķinās ar pārtikas krājumiem kādām 5 dienām.
Ar grūtībām tika sagādāta degviela, bet ūdeni nolēmām neņemt. Informācija internetā liecināja, ka ūdens ir nekvalitatīvs un pat bīstams lietošanai. Pat īpaši ķīmisks pulveris, ko bērām mūsu ūdens tilpnēs, nespējas uzlabot ūdens kvalitāti. Jahta Milda bija aprīkota ar ūdens atsāļotāju, tāpēc ūdens trūkumu varējām pieciest. Bet ar pārtiku gan gāja traģiski. Tētera pakās pildīts piens, kurš ir derīgs vairākus gadus, bija retais pārtikas produkts, kuru par bargu naudu varējām iegādāties lielveikalā. Ja to mazo bodīti ar izkārtni supermarkets tā var saukt. Protams, veikalos plašā klāstā bija pieejami putrājumi, graudi un kožļējamās gumijas. Ar visiem iepriekš minētajiem izstrādājumiem mēs jau bijām apgādājušies vēl Austrālijā. Vienīgais, kas priecēja, 35 grādus filmē ēst nemaz īpaši negribas. Un pilnīgi pietiek ar auzu pārslu uzlējumu rīt stundā vai arī ar omletīti pusdienās. Jahtai Milda bija jānoburā 462 jūdzes līdz Mozambikai. Jahtas Milda zāliņā tika uzvilkts Mozambikas karogs. To rotā kaplis un Kalašņikova automāts. Fonā ir redzama dzeltena 5-stūra zvaigzne un nezinu kāpēc atvērta grāmata. Dodoties uz Porta de Nakalas ostu, novērojam intensīvu laivu kustību. Kā mēs izmetām ankuru, mūs aplēca kādas 5 pirogas, kur vietējie iedzīvotāji mums sāka piedāvāt gliemežvāks un citus eksotiskus suvenīrus. Cena mūs neinteresēja, jo naudas mums nebija. Domājām tuvākajās dienās apmeklēt banku, un tad jau varētu kaut ko nopirkt. Lielajā Āfrikas velmē gultas vietas bija ierīkotas uz klāja. Kapteiņa pirmais palīgs viesturs gulēja pie stūres rata, bet es uz platformas jahta sakterī. Guli un skaties uz zvaigznēm. Nakalā tikai ostas skaņas un krācieni no jahtas laiku pa laikam traucēja gulēt pilnīgā klusumā. Un te naktī pēkšņi man pamodināja skaņa, kura neatgādināja ne krākšanu, ne arī kādu citu skaņu, ko iepriekš bija dzirdējis. Es pusmiegā atvēru acis un sarosījos. Viesturs arī kaut ko bija dzirdējis un ieslēdza zāliņa apgaismojumu, kas vienā mirklī izgaismoja visu jahtas klāju. Uzreiz izdzirdējis satrauktas balsis un lec augšā. Kaut kas bija piebraucis blakus jahtai un numuka projām. Nu jau arī mūsu botsmans Aldis bija augšā un skaļā balsī iesaucās: "Vīri, laiviņai nozagts motors!" Ar acīm meklēja ūdenī zagļus un ievēroja, ka 2 pirogas attālinās no jahtas. Mūsu motorlaivas Tahatsu motors bija iepakots vienā no zagļu laivām. Nedomājot, niknuma vadīts lēcis no vairāku metru augstuma laivu virzienā. Brīnumainā kārtā uzlicis tieši laivām virsū, pie tam ar vienu kāju vienā, bet ar otru otrā pirogā. Par mani vairāk bija pārsteigti tikai zagļi, kas nevarēja saprast, kas tas par dieva sodu viņus piemeklējis. Īpaši visu atcerēties es nevaru, jo biju pusmiegā, bet ko var droši apsolīt, ka pārunas es ar viņiem neuzsāku. Balansējot ar kājām laivās, mēģināja noturēt līdzsvaru, bet tad, kad viens no uzbrucējiem pacēlās ar mačeti rokās, vienkārši bliez viņam ar kāju, protams, laiviņām zuda līdzsvars un abas laivas apmetās apkārt. Man par pārsteigumu motorlaivas motors uzreiz nenogrima, un es viņu apskāvi sāku vilkt tuvāk jahtai. Visa komanda mēģina atrast kādu galu, kā jūrnieks sauc striķi, lai varētu man pamest. Tomēr laimi mums šoreiz neuzsmaidīja. Motors sāka grimt un līdz ar viņu arī es. Biju saudzis ar savu medību, ko bija izrāvis no pirāta rokām, un līdz ar viņu devos dzelmē. Tikai pēc kāda laika apjēdzu, kas notiek, un palaidu dzinēju vaļā. Pats sarījos Mozambikas ūdeni un izniru. Sāku apjēgt pēdējo minūšu notikumus. Savukārt uz jahtas tika izgatavota parikte, kas sastāvēja no atsvara, striķa un plasmasas pudeles. Iemetot šo vienkāršo konstrukciju ūdenī, mēs atzīmējam vietu, kur ir nogrimis motors. Motors bija zem ūdens, bet pie Mildas peldēja vietēja ūdens transports. Mēs bijām ieguvuši kompensācijā 2 labas pirogas. Tās arī tika izceltas un piekārtas pie jahtas Milda.
Ekspedīcijas vadītājs Māris devās pārbaudīt, vai nav nozagts 101 gadu vecais konjaks, kas glabājās zem viņa kojas, bet uztraukumam nebija pamata. Pudele bija neskarta, jo laupīšanas laikā viņš gulēja tieši tam virsū. Improvizētas sapulces laikā tika nolemts izveidot naktsvaču, jeb cilvēku valodā runājot dežūru. Tika sagatavota naži, harpūnas un viss, ar ko varētu atvairīt nākamo pirātu uzbrukumu. Kapteinis Rolands priecājās, ka savulaik Brazīlijā bija iegādājies mačeti. Tas bija viens no nopietnākajiem ieročiem, un uz mildes beidzot tas arī varētu noderēt. Nākamajā rītā viesturs ar Rolandu devās nirt pakaļ motoram. Par pirātismu sauc zādzību, kas veikta jūrā, reizēm arī krastā. Pirātisms pret transporta kuģiem ir nozīmīga problēma, kas katru gadu visā pasaulē rada aptuveni 13 līdz 16 biljonu dolāru lielus zaudējumus. Visbiežāk pirāti siro Klusā un Indijas okeāna ūdeņos, Malakas jūras šaurumā un Singapūrā. Kamēr laivas Dienvidamerikas un Vidusjūras krastos joprojām cīnās ar pirātu uzbrukumiem, Anglijas jūras kara flote un ASV krasta apsardze ir gandrīz izskaudusi pirātus no ASV ūdeņiem un Karību jūras. Vietējie iedzīvotāji, kas bija iekārtojušies drošā attālumā no mildes, šoreiz nepiedāvāja suvenīrus, bet ar interesi vēroja, kāds būs mūsu atbildes gājiens. Iezemiešiem par lielu izbrīnu, pēc kādām 10 minūtēm mēs pacēlām no dzelmes mūsu dzinēju, un botsmanis Aldis ķērās pie tā atdzīvināšanas. Karogs, kurā attēlots galvaskauss uz sakrustotiem kauliem, ir Eiropas un Amerikas pirātu tradicionālais karogs un pirātisma simbols, ko arī plaši izmanto filmu veidotāji un rotaļlietu ražotāji. Protams, uzbrukuma laikā laupītāji pirātu karogu nelietoja. Neiešu strīdēties, kas viņi bija, bandīti vai pirāti, bet ir pilnīgi skaidrs, ka viņi gribēja mūs aplaupīt. Tirzniecības kuģi vairs nepārvadā zeltu un dārgakmeņus. Tagad pirātu laupījums ir konteineris ar datoriem, mobilējiem telefoniem vai kādu citu mūsdienu tirzniecības preci. Bieži vien par laupīšanu pirāti vienojās ar kuģa kapteini, jo beigās lielajām kuģu kompānijām viss ir apdrošināts. Ostā stāvošā kravas kuģa kapteinis pastāstīja, ka Āfrikā ir acis jātur plati vaļā cauru dienu un nakti. Noziedzība ir uz katra stūra. Labs ierocis cīņai pret uzbrukumiem nav viss automāts, bet gan augstspiediena ūdens šļūtene. Ar to tēmīgi darbojoties, no klāja var noslaucīt negaidītos uzbrucējus, nenogalinot tos. Parastās jahtas, kurām uzbruk laupītāji, šķiras no pulksteņiem, roclietā, kā arī no jahtas aprīkojuma. Ir grūti apjēgt, ka cilvēki gatavi nogalināt tikai, lai savā īpašumā iegūtu striķi vai spīdīgu vīnu pudeļu attaisāmo. Bet 21. gadsimta realitāte ir skarba. Mūsdienu iztēlē klasiskā perioda pirāti bija dumpīgas, gudras komandas, kuras darbojās ārpus modernās pasaules ierobežotās birokrātijas. Realitātē daudzi pirāti ēda nabadzīgi, nekļuva pasakaini bagāti un mira jauni. Pretēji tā laika tradicionālajai rietumu sabiedrībai, daudzi pirātu klani darbojās pēc ierobežotas demokrātijas principa, pieprasot tiesības vēlēt un nomainīt savus līderus. Pirātu kuģa kapteinis bieži bija nežēlīgs cīnītājs, kuram vīri varēja uzticēties vairāk nekā tradicionālai autoritārai personai, ko izvēlējusi elite. Žēl, puikas, neiznāc jums numurs, Lai iegūtu morālo kompensāciju, pirātiem par biedu, blakus vakardienas cīņā iegūtajām trofejām izkārām mūsu pierakstu ostas karogu. Lai zina, ka neesam kaut kādi vārguļi, kas nespēja aizsargāt savu valsts teritoriju. Jahta Milda bija noankurojusies Mozambikas ostas pilsētā,
Porta de Nakala. Nākamajā sērijā redzēsiet Mozambikas krastus, dosimies uz mūsu nākamo pieturvietu Dienvidāfrikas pilsētu Durbanu, piedzīvosim vairāk spēcīgas vētras un redzēsim 12 metrus augstus viļņus.